Nu, kas tad bija pa vainu audienu? Un tecēja eļļa, kas tantas bija, cik divos servisos bija remontējuši, ja? Nu, ja vārstvāku blīvi mainīja. Un bija mainījuši vārstvāku blīvi, bet aizmugurē, kas tur motoram atrodas? Tandēja sūkni tecēja. Jā, un tandēm sūknis kas? Blīvīt nebija nomainīta, right? Tātad, nu, ko lai šeit saka? Kādi komentāri vispārējie? Tu pa vārstvāku kasjaku nav. Pa vārstvāku nav kasjaku, to, ko taisīt, to sataisīt. Bet, nu jā, uzdevums bija novērst eļļas tecēšanu vienā servisā, otrā. Laikam, tā uzreiz neizdevās speciālistiem. Nu, lūk, tur blīvīt. Zem tā bunduļa. Nu, lūk, un labā ziņa ir tā, ka jā, daudz servisu, man liekas, jau pēc mūsu tehnoloģijas Latvijā taisa šo te brūnoks un vispārējo. Tas nav nekāds pārsteigums, tas jau kāds gads droši vien pietus daudz to taisa, bet šodien es redzēju TikTokā video no Krievijas, kur čalis tieši tāpat no kaut kādas, pat nezinu no kurienes, bet reāli no Krievijas, cenas rubļos, un viss to pašu stāsta, tieši mūsu tehnoloģija. Začišķiļi da metalla, Brunox, UBS, Ivosk, un viss tos APP, un viss tieši tas pats, kas mums. Visu tieši to pašu stāsta čalis reāli no Krievijas. Nu tā kaut kā. Tā kā cena sanāca $1000 Krievijā. Tā kā tas priecē, ka mūsu tehnoloģija izplatās, tā teikt. Visā pasaulē. Un drīz jau jāgaida, kad arī Kanādā nevis urps sliekšņos caurumus, bet tīrīs rūsu un pūtīs brunoks un Kanāda. Mēs nākam! Tā kā tā, jā. Bet redz, kā ar to eļļas sanāca noplūdi. Nebija grūts uzdevums. Bija parasts uzdevums priekš parastiem servisistiem. Tad jājautā, kas vispār tajos citos servisos strādā? Ko, Ralf? Nav komentāru. Mūsu servisā toties strādā Ralfs. Visu Ralfu Ralfs! Jānis bija uzrakstījis ziņu, ka viņš tev piedod, jo viņš sajaucis ar pirmdienu.